Labdien, tauta! Epizode 2 manā īstenportēto serverī, SMP. Jā. Ja godīgi, pirmā epizode bija tāda traģiska, teiksim tā. Mēs nedabūjam nevienu mūsu mērķiem nesaniedzām. Tātad pirmā epizode mērķis būs uzvot bāzīti, jā. Un jā, mēs to nepaguvām un vispār tāda šausmas mans draugs Toms vienkārši paņēma nomira. Jā, tā kā pagaidām šajā bāzē esmu viens, kā redzat, man ir tāda forša bāzīte, visādas rūdes, kur degvielas, oils ir kaut kāda, zinat, nafta, tā zemes saucās. Un Lūks nereik, tā nav nafta, ok, sorry. Bet jā, tad šajā epizodē mans mērķis ir tā tehnoloģiski attīstīties, jo jūs zinat igauņus, ārprāts, viņi jau ir kādus 100 gadus man pa priekšu. Viņiem ir labāki ieroči, vienam no igauņiem vispār jau ir kārtīgs shotguns, vispār tāds ierocis, viņš teica, ka viņiem ir 8. Un jā, viens mēģināja joinot, nes, čosandes. Labi, tāda, jā, mans mērķis tagad šajā epizodē tā tehnoloģiski attīstīties. Un jā, es domāju, varam sākt ar to, rūdu, šo te smeltošu. Tā. Ieliksim visu šeit. Man darētu vēl vienu krāsnu staisīt patiesībā. Jā, man arī mājās šoreiz tāds internets nav tik ātrs. This is embarrassing, bro. Ok, labi. Es ceru, ka es nenomiršu. Labi, tātad iziesim ārā no mājas, man īstenībā derētu savākt arī drusku pārtikas rezerves, vispār iesim alā, iegūt resursu, lai mēs varētu tehnoloģiski attīstīties. Tātad šīs epizodes mērķis ir uztaisīt assembling mašīnu. Basically, assembling mašīnas ir tā mašīna, ar ko, ok, to mēs nevaram palikt garām. Assembling mašīnas ir mašīna, ar kuras spēj to uztaisīt. Jā, mūsu vispār mērķi ar to, un tas mērķis ir atomiskos ieročus. Veitu nost vienkārši, tas ir tas mērķis, ko mums vajag raķetes uztaisīt atomiskās. Un jā, es šeit dzīvoju. Es ļoti ceru, ka nebūs mana bāze izraidota, kad es atnākšu atpakaļ pēc šī video apvaldošanas, jo es šo serveru īstenībā tik bieži nemaz nevarēšu spēlēt. Tā kā, jā, tauta, es īstenībā spēlēju, tagad es filmēju. Tā kā, jā, man īstenībā nav nemaz tik daudz laika sēdēt pie datora. Ok. Oklīdz būsim savākuši, varēsim, es domāju, iedziļā. Ai, kas šis pa pikēks? Šis ir titanium pikēks. Es tomēr sapratu, ka titaniums ir, es teiktu, tāds labākais metāls, viņš labāks pa stīlu. Jā, tas ir mans internets, jep. Ok. Aiztiesim šo ciet. Šeit esmu bijis, neesmu bijis. Laikam, kad esmu bijis, bet es šeit kaut ko palaidu garām, manuprāt. Jā, es te meklēju alu. Kas viņa rokās ir? Ai, tu vari iet prom. Ak, dievs, top esi. Ok, finally. Esam sameklē tādu normālu dzīvēlu. Problēma ir tāda, kad... Ah! Paga? Shit! Jā, problēma ir tāda, ka es nevaru atrast pilnīgi nevienu alu. Come on! Paga. Vai arī es pāt runāju? Ok, wait a second. Oh my god, I rather not. Labi. Es domāju, pameklēsim, paskrēdīsim
apkārt mūsu mājai tā vēl drusku. Mēs skrēdīsim baigi ilgi, jo man galu galā vēl jāsaprot visi recipī ir. Nav tā kā es zinu no galvas šos modu recipīs, es esmu jauns meisklīšai modā, bet jā, es domāju, jauns neskaitas tāds, kas skrēt tevējā single playerā. Spawno rockets un vienkārši bāc mobus ar roketiem nuklier. Jā, ja tas neskaitas jauns, es nezinu, kas skaitās jauns. Ne, vienkārši to es gribēju pateikt, ka, nu jā, es modos tās survival kraftojas, neko neesmu. Tā. Mirsta. Labi, es... Visvaržu džunglus. Bet šeit ir kaut kas? O, manā, o, nē, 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 nē. Man te kaut kam jābūt reāli. Kaut ko atradām. Sprākst. Ok. Viņš šo sūdzu izmestā. What the? Ohoho, mēs kaut ko esam atraduši. Hell yeah. Jā, es magically enchantošu ekrānu. Bum! Tagad jūs varat redzēt, man liekas, tumsā. Tā. Tam vēl nav nekā, iesim dziļāk. Jā, te kaut kam jābūt, taču ne? Nevar būt tā tukša. Kas mums šeit lejā ir? Galvenais neapmaldīties. Skeleti tryhardu, jomci. Kas iem rokās ir? Ew, what the hell? What the hell viņam abiem? Mirsti. Kas tas ir? Steel pickaxe. Steel pareizs nebija. Man nebija tāds labs pickaxe. Es nobijos, nu kāds kāds obsidians viņam rokās ir vai kas tur. Okei, te ir daudz oru, te ir daudz oru. Es pamanāšu steel pickaxe jūzot. Vai viņš ir worth it? Okei, okay, nevermind. Nē, nav viņš labi. What the hell? Viņam krovpārs rokās ir. Okei, okay, labi. Rokam, kas mums šis tāds ir alumīnijs, varu darēt. Jā, izraksim metālu. Es domāju, mums vajadzēs kad anvil... Oh! Kaut kad anvil uztaisīt. Mirsti, jopcik. Kas te augšā? Okei, okay, kopers, teikšu, mums ir galvenais... Jā, koperor, mums to vajag šausmīgi, lai uztaisītu assembling mašīnu. Tagad mums esi piseni, okei. Okay. Kaut kā neildu iekšā, bet sapratāt. Te ir kopers, ej tu nost, šitā ir laba ala. Šitā ir laba ala. Kas šis, kas tas ir? Iron kristāls. Labi, šo mēs savāksim. Atbrīvosim vietu apēdot burkānu. Pilns ar oglēm lignite, reāli. Tas ir... Būs for days, reāli. Jā, es diez vai rakšu visu šito, kaut kam... Nē, es domāju, kaut ko vajadzēs smeltot. Es tomēr izrakšu arī drusku šo visu. Tā, kad kristāli. Alumīnija, ja? Jep, alumīnija kristāla. Tur metāls, okei. Okay. Vēl metāls. Metāla kristāli, okei. Okay. careful. Labi, tas man ir kopers. Jep, tas mums ir... tas ir main reason, kad es šeit teju, laikam. Tik saprotu, kad es recipijās pirms nācu, un tas ir tas, kas mums vajadzīgs ir. Labi, tā. Pēc modus arī. Tā.
Ok, es redzēju tur titānu. Es domāju, es taisīšu... Oh! Šis mums bija tungstenor. Es piemiršu, kam to vajadzēja. Ja nemaldos blastfurnesam vai... kaut kam tādam, kas var metālus, kā sakas... Tu saliec kopā divus metālus, piemēram, jās furnesā, jā? Un tad power or oglēm vai lignaitu. Tas ir tas, ko es zinu pa blast furnesiem. Tu vari arī, piemēram, saliekot redstone ar koperu, uztaisīt kaut kādu industrial grade koperu, kādu, tad labāk upgradeot oru. Es neesmu pārliecināts, bet pēc šī mining tripa to teoriju pārbaudīsim. Man vajadzētu vairāk titanium. Es taisīšu titanium armoru, jo man nevajag diamond armoru. Viņš dod tikpat, viņš dod full. Viņš dod full. Kā es zinu, single playerā kreativā paņēmu, jā. Kas tas ir? Niters. Ok, es domāju useful, ja viņš bija tikai viens. Tā. Endermes. Stop, viņš to nedropoja. Nu. Oh, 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 oh. Kas dēļ? Tu metāls bija, ne? Labi, es domāju, tas bija viss, jā? Jā, tas bija viss, kas... Tas bija viss, ko šī alpa piedāvā. Nais, staks ar metālu, jā. Tas, ko... Poisonous syringe, man, what the hell? Šī alē pārāk plaša. Tas ir labi, tas ir labi. Oh, divi, ok, es nebūtu. Man derētu atrast vēl titanium, un es gribētu tas ir titanium sword un vēl vien titanium pikāks, tas būtu. Ok, es nespēc, kāpēc te mobi spawnojas ar steel pikāksiem? Like, come on. Ir te kaut kur titanium, ne? Nebūs laikam, jā, tad te ir kopers, oho! Šis ir kā dimanti man, ok, kas? Haha! Ok, tā. Cik mans stafs ir? O, kungs! Opa, tas ir daudz lietu. Tas ir daudz aitēm. Tas ir šausmīgi daudz aitēm. Tā. Iron kristāli. Sanāk, mums būs 26 metāli jau tāpat vien no šiem kristāliem. Es domāju, mums divi stāki ar metālus vairāk nerakšu. Jā, man... Es domāju, pietiks metāls. Ok. Bet šajienā ir visa ala ir izspētīta. Un resursi izvākti. Tas mums jāiet ir tālāk pieņem, ja tur bija kur iet. Es ātri aizmirstu lietu, sorry. Tā. Ļaujiet man iečekot. Jā, es laikam visu esmu bijis. Jā, man. Šeit es biju vai nebiju? Vai es no šeit atnācu? Man tiešām... Ā, es no šeit atnācu, jā. Atceros. Ja tev augšā kaut kas ir... Ā, es te neesmu bijis. Šeit nav nekā. Ok. Ok, tur ir kopers, tikai es maucu lejā. Titaniums! Nice. Tieši tas, ko man vajag. Ok, sorry.
Paldies, Skelets, tu man ļoti palīdzēji. Kas tu liek? Au, nu come on! What? Kas tas ir par Ingo tu? Ko man izmest ārā? Ko man izmest ārā? Šito? Ohohoho, titanium kristāls! Labs! Jā, man liekas, Nitērs ir tāds, tāda vajadzīga rūda. Nezinu, man tā liekas, es viņu baigi daudz neredzu. Šo savāksim visu. Godīgi izskatās pēc oglēm. Es nezinu, kā jums ar manu efektu, ko iepriekš izdarīju, izskatās, bet man izskatās pēc oglēm. O, vēl tur vēl kopers, neiz. Ak, mans di... Cik te mobu ir? Daj, daj. Bāc. Uztaisīsim brīdžu. Šajā versijā par tevi peldēt tu nevari. Haha, atkāpjās. Paldies. To es saucu pabalstu. Vispār šaubos, vai man pietiks pikēks. Tā kā, kas tas ir? Ā, tas ir sulfurs, tas... Labi, es nevaru visu turēt. Kaut kas. Ak, mans dievs, reāli, te ori nekad nebeidzas. Likās, ka vanillā jau pārāk daudz oru. Nē, sorry. Dead wrong, es esmu šeit tik daudz oru. Te tu, tā kā, ķipa, šito vēju izrakšu iešu augšā. Helnā nekur tu neies, tu paliksi šeit un raksi visu. Te visur ir ori. Jop, cik. Tas ir labi, bet man jāiet tavu augšu arī kaut kad. Ā, nice, te ir tas, ko man vajag. Koper. Jūs redzat, tur ir titaniums, tas, ko man vajag. Sanāk, es vispār neatgriezīšos no šīs salas. Labi, es vienkārši katošu viģiku šeit. Sagaidīšu uz bāzē. Kas tas ir? Es to pat negribu ņemt. Sorry, es to pat negribu ņemt. Labi, tiekās bāzē, draugi. Ej tu nost, reāli. Es jums pateikšu, kas notika. Es esmu tā noguris. Oh, nē. Mi, tu mirsti. Okay. Bāc, man tu ir cors beigsies. Ok, es pateikšu, kas notika. Atceraties, mēs beidzām, laikam, Minecraftā. Jā, mēs beidzām Minecraftā. Tātad, es teicu, ka tu ir tieši ārā. Well, jūs dead wrong, es tieši gāju ārā. Es tur paliku 25 minūtes. Tad izgāju ārā. Kad apmaldījos, atradu loot chest, dabūju shotgunu. Blast furnace, man tagad nevajadzēs taisīt viņus, bet... Ak, mans dievs, es gan savu bāzi pazaudu, un gan nosprāgu. I'm still alive. Tātad... Jā, redzat, te jūs skatāties. Man, kā tas saucās? Grade? Copper? Kā, reku, redzat, blast furnace, jūs varat iegūst. Koperu, un redzat, jūs iegūsiet Minecraft grade koperu, jā. Tā ir čakrīgi, visi čakrīgi, man visu vajag iemācīties. Jā, tā... Oh. Oh, pareizi, aizmirs, ka man bija. Pareizi. Labi, tagad šeit būs metāls, šeit kopers, šeit titanium iemetīsim. Tagad vienkārši gaidam, kad smeltojas. Kamēr smeltojas, pastīsimies, kā uzsies assembling mašīna. Ups. Oi. Jā, opšā, labi jāraksta. Tā, mums rekur, mums vajag block of steel, divus block of copper, divus motorus, vienu basic circuitu, mums tāds ir, tā kā mums ir būs divi basic circuiti, un... glāsu.
Nav nekas grūts, es domāju, mēs varam jau sākt. Kur mums ir steel block šeit? Jā, mums jau ir. Nice. Labi, šo resu piemetīsim šeit, jā. Block of copper. Industrial grade copper vai block of copper, labi. Ok, sapratu. Saka, drusku vēl copperu. Pagaidām, kamēr man smeltoju, es taisīšu sev tūlus. Tātad titanium swords, šis vispār bīsts. Titanium pickaxe un kāpēc gan neuztaisīt titanium axe? Oh, man patīk. Es nezinu, ko desep nozīmē, bet no, jā. Kaut ko bīstamu, manuprāt, kaut ko bīstamu. Man taisam copper bloku. Labi. Darētu vairāk furnes, es domāju. Tā. Motors. Mums vajag press. Burner press. Oh, uztaisam burner press. Tā, mums vajag furnesu. Furnes. Burner press, mums vajag furnesu. Block of iron. Tā, block of iron. Iron ingotus. Un pistanu. Pistanu varēja šāri. Ak, mans dievs, vai man ir redstones? Fū, man ir. Tas man ir, labi. Koks, cobblestone, metāls, koku vajag tikai. Oi, atvienojot, kā tu varēji pistanu? Metāls. Sorry, es esmu kind of aizmirsis crafting recipes. Tas bija embarrassing. Tā. Mums tungstenātri. Burner press. Mums viss ir, mēs varam. Tas mums ir, finally. Ok. Un kā es varu uztaisīt šo press, vai kas tas bija, nē, blueprinti. Kaut kur bija grāmatā jābūt, nē, nav grāmatas. Basics ir labi, military, tas bija, tas man bija, saprotams, atceros. Jā, re, kur ir. Jē, tas mums ir, labi. Nice. Iron plate. Plate stamp. What? Plate stamp. Plate stamp. Iron template folder. Jā, šis tāds jauns lietas. Template folder. Ah, rekur. Paper, lapis. Ok. Kur mums ir papīrs? 3. Paper. Šā nav kaulu. Es visus kaulus izmetu ārā. Ak, mans dievs. Tagad jāiet pakaļ. Mums ir 3 bolmīli. Labi. Te viss jau ir sismeltojies. Fantastiski. Kaut gan nē, dod atpakaļ. Pamanāsim smeltot urēnijumu, ar ko tas mums iedos. Labi, man ir uztaisīt ātri šo. Machine template folder. Jā, re, kur mēs varam plate stamp uztaisīt.
Bet kā lai es uztaisu plate stampu? Oh. Ah, tu spēc shift var redzēt blueprints. Ok. Ok, es tagad sapratu. Lai mēs spētu kaut ko darīt ar folderi, lai mēs, mums vajag uztaisīt flat stampu. Kas notiek? Kas? Sveiki, te nākotnes es. Jā, es kopš šī brīža frīkošos out. Es tagad sapratu, kādai man bija tā radiācija. Lūk, atcerieties uranium, es izsmeltu uranium ingots man inventorija ir. Tieši tāpēc man ir radiācija. Un es kā muļķis tur domāju, ka... Ai, vienkārši skatieties, nu jā, te es tikai no nākotnes pabrīdinu, kad... Man tagad viss skaidrs. Metāls mums ir, mums tagad augšā apakaļ brikiem. To mēs uziesim, savāksim. Ok, tātad... Ak, mans dievs. Jūs varat pateikt, kas notiek? Labi, jūs toču nezinu, kas notiek, bet come on, šis ir tikai annoying. Man atkal kaut kāda radiācijas efekti. Tā kā, es kaut kā nekjūrojos, es iedzēru anti-radavēju polšenu. Tas visus manus materiāls, resursus paņēma, ak, mans dievs, tagad man ir kaut kāda nauža. Es tu tieši mājās settingos noņemšu nauža efekts, jo šis ir tik annoying, tā kā, come on. Oh. For freak's sake, bro. Labi, es negribu nosprākt. Kas notiek daudz? Kas notiek? Man pilnīgi nav, man nav skaidrs, kas notiek tagad. Man... Es mēģināšu vienkārši spēlēt, vienkārši ignorēt to, kraftot, bet diez vai tas būs iespējams, jo es lēnām vienkārši mirstu. Mums vajag smelto klēju, lai dabūtu... Mēs atus esi klējīgi. Lūk, kā izdarīsim, skatieties triku. Mēs oficiāli taisam steel ingots šajā plēs furnasā. Tas ir recipes, ko es mēs no galvas zinu. Ak, mans dievs, man reik pilnīgi... Uj, sounds izslēgt ārā, vai? Ok, tas nestrādā. Jā, man nav nejausmas, kas notiek, es... Man nav skaidrs, man liekas nomirt vai ko. Labi, tas mums ir, es tik lēnām vienkārši mirstu, tas ir... tas ir kaut kāds sviests. Labi, flat stamp steel. Nē, flat stamp iron. Blade stamp iron. Yes! Yes, finally! Labi, ko mums tur vajadzēja tam? Ignorēsim ātri, kad es lēnām mirstu. Ignorēsim to faktu, kad es mirstu, jā. Droši. Assemble. Ew! Ok, es esmu... Es man liekas, esmu līķis. Tas ir... Es esmu oficiāli līķis. Kas notiek mani? Ew, man vajag ātrāk to, nē, es radavai polšanu taisīšu tūlītās. Kā būties vienkārši nobeigt šeit video, jo šis ir tik annoying. Es laikam nenobeigšu, jo tims liksies, kad es nezinu. Ai, es nezinu. Iron plate, jā, mums vajag metālu tur ielikt, jā, okei. Es ļoti ceru, ka tas mani kjūroja. Oh my god, es nevaru. Kas vēl var notikt? Ai, tas ir kaut kāds sviests. Ok. Turpinām. Kur man sāra?
What the hell, bro? Šis ir kaut kāds, es tiešām nesprotu. Šādi vajadzēja 5. Jā. Tā, iron plate. Čuk, tas mums ir. Fantastic. Labi, paņemsim visu šo. Es domāju, mēs... Labi, jūs sapratāt domu. Es tiešām teikošu break, jo pulkstens jau ir pulksts 11 no rīta. Es te spēlēju 2 stundas 30 un viss, ko es ačīvoju, ir 2 nāves, kodu radiācijas poizinīgi. Man nāksies pārvākties. Šī epizode vispār neiznāca tā, kā biju plānojis. Ak, mans dievs!